Katru gadu Latvijā esošie meži cieši no personām, kuras parasti nakts aizsegā dodas nelikumīgi zāģēt kokus. Vai šādus mežu cirtējus ir iespējams noķert? Kādi sodi par šādu rīcību draud un vai ir iespējams privātmā īpašniekiem no valstī piederošajiem mežiem likumīgi ievākt malku? Par to stāsta kolēģis Uldis Bierziņš. Šī problēma ir aktuāla gan Rīgas, gan valsts mežos, kur periodiski siro malkas zadzēja no privātmājām un arī tādi, kur vēlas nelikumīgi nocirsto pārdot tālāk. Valsts mežos gada laikā vidēji tiek konstatēti 200 nelegālas ciršanas gadījumi. Izrādās, arī mežam esot savas acis un, kā skaidro eksperti, tas ir tikai laika jautājums, līdz nelegālie zāģētāji tiks pieķerti pie rokas. Rīgas mežos stāsta, šogad ierosināti jau 3 krimināla procesi par nelikumīgu zāģēšanu mežos. Ar to rūpalu nodarbojās tā vien un tie paši. Un tad mums ir savas tādas iestrādes jau, ka tomēr mēs noķeram. Viņiem ir jāatmaksā zaudējums un plus vēl nonāk vistas tiesā. Nesen te viens jauns kungs. Tomēr mēs viņu noķērām. Nu, viņš saņēma plus pie visa 100 stundas sabiedrības drīga darba jāstrādā. Gan valsts mežiem, gan Rīgas mežiem izveidot savi drošības dienesti. Par pārkāpumiem ziņo arī vietējie iedzīvotāji un arī valsts mežu dienests veic uzraudzību. Par katra koka nozāģēšanu draud nevien naudas sods, bet arī ieslodzījums cietumā līdz pat 10 gadiem, ja tiek radīti būtiski zaudējumi, piemēram, veicot kailu cirti. Tomēr pie malkas var tikt arī ar atļautiem līdzekļiem. Principā ir trīs veidi, kā to var dabūt. Pirmkārt, dabūt šīs ciršanas atļaujas sausiem kokiem. Vidējā cena šādam, teiksim, kubikmetram sausas koksnes kaut kur ir apmēram starp 5 un 7 eiro. Otra iespēja ir iegādāties ciršanas atliekas pavisam pa velti, bez maksas, kur arī kontaktējoties ar mūsu cilvēkiem, mūsu cilvēki parādīs, kurā vietā to ir iespējams izdarīt. Un trešā iespēja ir iegādāties gatavu koksni, kas jau ir sagatavota pievesta pie ceļa. Ja pēc atļaujas saņemšanas visi darbi tiek veikti ar mehānisku rokaszāģi vai cirvi, problēma nebūs, bet ja ar motorzāģi, tad mežsargs, kuru katru mežā iekšā nelaidīs. Jābūt cilvēkam ir zāģa operātora tiesībām, tad apģērbam speciālam. Viņam jābūt kā īstam zāģerim. Tad viņš var nopirkt malku mežniecībā. Tas nav dārgi. Bet nu, tas ir saistīts jau ar, nu, ar tādām problēmām. Tādām kā laika patēriņa. Nevar tā uzreiz atnākt, te uzreiz parādīgi. Tur jāsarunā ir mežzini, jānoformē papīri, jāapmaksā. Gan Latvijas valsts meža, gan Rīgas meža atgādina, lētāk ir sazināties ar mežziņiem un visu sarunāt, nekā maksāt sodus par nelikumīgu ciršanu. Uldis Bierziņš, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.